Re! Viss ēters ir te! Grupai The Sound Poets nācis klajā jauns albums. Un Sigurds ir vestibilā gan, lai nedaudz pastāstītu par to, kas tad mūs šorīt sagaida. Noteikti būs brīnišķīga mūzika Sound Poets izpildījumā, bet pirms tam arī nedaudz informācijas. Sigurd! Jā, Karīna, tieši tā jauna mūzika Sound Poets izpildījumā. Grupas mūziķi Jānis Aišpurs, Kārlis Josts, Undīna Baloda un Pēters Lunds un Normunds Lukšs šorīt ir pie mums šeit Latvijas televīzijas pirmā stāva vestibilā. Labrīt, labrīt! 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 Labrīt. Labrīt. Kāds noskaņojums, Jāni, šorīt? Ļoti lielisks, priecīgs, pacelājošs, satraucošs. Tomēr ir izdarīts liels darbs un ir nācis klajā mūsu jaunais ceturtais studijas albums Pie vienas uguns. Pie vienas uguns tiešām ir šāds nosaukums, cik ilgs laiks pavadīts albumu tapšanā. Nu, tā tīri astronomiski tie apmēram 2 gadi darbā, vairākas radošās nometnēs, vairākas nedēļas ieraksts studijā. Nu, tieši tik ātri tas viss notiek. Tieši tik ātri top ceturtais studijas albums, 3 līdz labs līdz 4 no sirds? Viennozīmīgi. Tad tas ir jā, šis ir tāds ļoti sirsnīgs, silts, latvisks, mīļš, mājīgs albums tāds. Es saprotu, 14 dziesmas, cik dažāds ir tas muzikālais materiāls, kas tur varbūt vairāk ir iekļauts? Tiešām, laikam jāsaka, ka dažāds muzikālais materiāls, jo mēs tiešām visi kopīgi, tas ir īsts grupas albums, un tur ir dzirdams, es teiktu, katrs no mums, un ļoti dažādās mūsu visu... Variācijās. Mūsu visu gaumes un mūsu visu, kas mums katram patīk, tas tur ir atrodams, un protams, tur ir atrodams arī tas, kas patīk Sound Poets klausītājiem, es gribētu teikt, vienkārši skaists... Ne tikai pašiem, mēs arī mēģinājām neaizmirst, teikt, par mūsu klausītāju, un... Jā, nu, kā jau Jānis teica, tiešām, manuprāt, arī latvisks un tāds, jā, mājīgs tiešām albums, jā. Mājīgi noteikti būs arī koncerts, ap citu ir izziņoti 10. jūnijā atjaunotajā koncerta estrādē Pūtu Vējņu Liepājā un 18. jūnijā Siguldas Pilsdrupu estrādē. Kas ir tas, kas visvairāk šobrīd mūziķiem pietrūks no tādas brīvdabas koncertu burvības un no tām lietām, kas tur parasti ir piedzīvojamas? Tur nav divu domu, pietrūks tā dzīvā kontakta, tā īstā dzīvā koncerta sajūta, ka tu satiecies ar saviem klausītājiem, tet, un jā, un šoreiz gribas, lai tās tumps ir skaļs, lai tā rokoncerta sajūta, un kur vēl labāk kā Pūtu Vējņos 10. jūnijā, kur ir notikuši tā kā entie leģendārie koncerti Latvijas mūzikas vēsturē, un tad mūsu mīļā mājas brīvdabas koncerta zālē Siguldas Pilsdrupu estrādē. Tā kā visi interesenti, mēs jūs aicinām šajos jūnija datumos, informāciju par biļetēm mūsu mājas lapā un sociāldīklos, mēs no sirds jūs gaidīsim. 10. jūnijas, 18. jūnijas, bet šorīt, ko dzirdēsiet, ko skatītāji dzirdēs? Dziesma Rituāls no jauna albuma Pie vienas uguns. Lūdzu, lai skan. Ja tev liekas, ka neelpoju vienā ritmā ar īstenību, ja tev liekas, ka pazūdu es savā vientulībā. Piedzīvots viss, simtiem reižu tas atkārtosies. Nav tās beigas, tik pieturas punkts, no kura mums tālāk noties. Ja tev liekas, ka neapoju vienā ritmā ar īstenību, ja tev liekas, ka pazūdu,
Lai skaista diena. Lai skaista diena, lai skaista pavasaras vasara jums un lai tāda silta izjūta, tā emocija gama koncertos un sveiciens vēlreiz ar jaunu albumu. Paldies. Paldies grupā The Sound Poets šorīt rīt.